Veselības centrs 4 piedāvā jaunu pakalpojumu – lūzuma ārstēšanā individuāli nodrukātu gipsi, ko veido atbilstoši pacienta rokai. Piemēram, ja roka ir lausta, mēs viņu noskenējam. Skenējumu nosūta uz Latvijas uzņēmumu, kurš saražo šo gipsi. Un salīdzinājumā ar konvencionālo metodi, šāda gipša izveida ir daudz ērtāka pacientam un arī ārstam. No pacienta viedokļa šāds gips ir ūdens izturīgs, līdz ar to ar viņu var peldēties, piemēram, vasarā. Viņš ir triecieni izturīgs, noteikti viņš ir drošs ādā, viņš nerada nekādu kairinājumu vai alergisku reakciju. Un tas ir individuāli veidots izstrādājums, kas pieguļ visās vietās, kur tam jāpieguļ, nodrošina labu fiksāciju, jo mums tomēr lūzumu ir jāimobilizē, tāpēc mēs no gipša kā tādu nevaram atteikties, bet tas ir tāds moderns risinājums gipsi 21. gadsimtā.